24. novembrī Kraujas ielā 2 Daugavpilī tiks atvērts jaunā koncepta veikals Kasenukai. Tas ir lielākais būvmateriālu saimniecības un sadzīves preču tirdzniecības tīkls Baltijā. Kasenukai ir mūsdienīgs iepirkšanās centrs visai ģimenei. Veikals piedāvā plašu būvmateriālu sortimentu – tapetes, krāsas, grīdas, segumus, flīzes un darbarīgus būvniecības un remontdarbu profesionāļiem, gan tiem, kas paši iekārto savus mājokļus. Veikalā ir pieejams plašs mājas interjera un sadzīves preču klāsts, virtuves piederumi un trauki, dekorācijas, plaša Ziemassvētku rotājuma izvēle, mājas tekstils, visu veidu paklāji, moderni gaismas ķermeņi, kā arī īpašs jaunums, plašs sadzīves tehnikas klāsts. Īpaši padomāts ir arī par veikala pašiem mazākajiem apmeklētājiem, kuri bērnu preču nodaļā atradīs daudz aizraujošu, izklaidējošu un izklītojošu spēļu, rotaļlietu un daudz ko citu. Tirdzniecības centrā Kasenukai būs arī sporta, atpūtas un turisma nodaļa, kā arī viss nepieciešamais inventārs dārzniekiem un dārzkopiem. Sākot no 24. novembra par godu jaunā tirdzniecības centra atklāšanai norisināsies iepirkšanās svētki un turpināsies visu nedēļas nogali. Šajā laikā vairumam preču būs draudzīgas atlaides 25% apmērā, kas būs pieejamas līdz par decembra beigām. Jau piekdien veikala apmeklētāji varēs piedalīties dažādās aktivitātēs. Par lielisku noskaņojumu rūpēsies Daugavpils teātra aktieri, bērnus izklaidēs Face Art darbnīca. Un vēl mākslinieces vadībā jums būs iespēja radīt gleznu, kas rotās tirdzniecības centra Kasenukai interjeru. Atklāšanas dienās visus Kasenukai apmeklētājus sagaidīs Viktorīnas balvas preču prezentācijas un citas aktivitātes. Uz tikšanos tirdzniecības centrā Kasenukai Daugavpilī, kura atklāšana notiks 24. novembrī.